Re, viss ēters ir te! Žūri izvēlējās, bet finālists noteica publika. Tātad mūsu auditorija. Un nominācijā kino mums ir trīs finālisti. Pirmā no filmām finālistēm ir Raimonds Pauls – Mūžīgais dzinējs. Filma, kas šodien, tagad un šajā trakajā laikā un šajā ārprātīgajā dinamikā un brīžiem arī maisēdē fiksē mūsu maestro Raimondu Paulu. Otrā finālista ir filma Tīzlenes. Debitante Marta Elīna Martinsone ir izveidojusi filmu par savas, teiksim, jaunības kompleksiem un to stilizējusi vienkārši kā fejerverku. Filmas stilizācija ir tieši filmas brīnišķīgākā kvalitāte. Jaunās aktrises, dialogu, dabiskums un vienlaicīgi atsauce uz mileniuma laika seriāliem. 2021. Gada būtībā notikums bija daudzserija filmas Emīlija Latvijas preses karaliene iznākšana uz mazajiem ekrāniem un arī uz lielajiem ekrāniem. Šī filma apliecināja, ka kino industrija spēja saņemties, spēja koncentrēties, spēja būt dinamiska, spēja sadarboties 4 režisori, 3 scenāristi, producenti, milzīga ražošanas grupa un ļoti īsts termiņš. Bez tam drosmīga vēstures faktu interpretācija. Es teiktu, brīžiem pārāk drosmīga.